Labdien! Es pārstāvu Valsts policijas Kurzemes reģiona pārvaldi, Krimināla policijas biroja ekonomisko noziegumu apkarošanas nodaļu. Jā, un runājot par šīs dienas diskusiju, esmu ļoti gandarīta. Paldies organizētājiem, kas mūs ir uzaicinājuši, jo tiešām šī tēma ir aktualizēta īsta laikā un vietā, un par to ir jārunā atkal un atkal. Ar mani šodien būs manas kolēģis, galvenās inspektoras Sanda Mockus un Zana Milovankina. Un viņas arī palīdzēs man prezentēt, kas tad īsti slēpjas aiz tās vieglās naudas un īstajām sekām. Bet es labprāt mūsu prezentāciju uzsākt ar nelielu video, kas ir tapis sadarbībā ar Valsts policiju un LTV1. Jā, programma LTV1. Un tas ir kāpēc ir šis video? Tādēļ, ka mērķa auditorija ir jaunieši. Šī ir, kā jau jūs minējāt, tiešsaistē vērojama diskusija. Nevienmēr jaunietis pieslēgsies LTV1 programmai, nevienmēr jaunietis uzslēgs tieši šo raidījumu, kas ir vērsts uz viņu izglītošanu saistībā ar šo aktuālo tēmu naudas mūlis. Līdz ar to, izmantojot izdevību, nelielu daļu no šī video, mēs atskaņosim šeit. Ar reisu no Vācijas Rīgā ielido Oskars. Viņš atgriežas mājās, bet lidostā viņu sagaida nevis ģimene, bet valsts policija. Viņš pirms vairākiem gadiem palīdzēja kādu apkrāpt. Man uzsūtīja naudu, viņi teica, ka es varu paturēt daļu un tu vajag pārsūtīt. Es to arī izdarīju. Nekas nav pavēlsti. Un visam ir sekas. Agri vai vēl, visam būs sekas. Oskars. Viņa vārds ir mainīts, bet viņš ir jauns puisis, kurš pēc 9. klases vēlējās kļūt par IT speciālistu. Ticēja, ka reiz iegūs arī bakalaura grādu. Tagad viņš sēž policijas busā, jo bez viņa palīdzības nebūtu izdevies no kāda apkrāpta cilvēka konta noņemt naudu. Par krāpnieku palīgu, jeb naudas mūli, viņš kļuva dažu stundu laikā, nopelnot vien pāris simtus eiro. Te kaut kas ir kabatāts aizliegts? Nē, Pirmošanas bija, nekā nav? Daudz tikai telefons, austiņas un tāds. Tāda esat priekšlikums. Neko tādu nav. Pirms aizturēšanas Oskars nepilnu pusgadu pavadīja Vācijā, strādāja. Tad darbā sākās problēmas ar algas izmaksāšanu. Oskars vēlējās tikt prom. Par to viņu esot piekāvuši un iedavuši vien pārsimts eiro. Vismaz tā Oskars stāsta pēc aizturēšanas. Kā es jums gribu redzēt, man seja, man visas rības, visas sadauzītas ar kolēģiem, ko tur dzīvoju. Man sasita viņi, tad es devos, aizgāju pie viņiem, paprasīju savu naudu, ko es nopelnu, viņi iedeva 300 eiro. Es ar 300 eiro arī nokļuvu uz Latviju. Ceļā uz policijas iecirkni vairākas Oskara stāsta detaļas mainās, un mēs tās nevaram pārbaudīt. Tāpēc, klausoties viņas sacīto, ar secinājumiem būsim piesardzīgi. Viņš aizturēts, jo ļāvis savu bankas kontu izmantot krāpniekiem, lai izkrāpto naudu varētu ieskaitīt viņa kontā un pēc tam pārskaitīt to tālāk. Viņam par to atstāja daļu no izkrāptā, jeb nozagtā. Oskars stāsta, ka 2023. gadā meklējis vieglu peļņu un it kā redzējis, ka varot kaut ko klikšķināt, verificēt un par to viņam kāds būšot gatavs maksāt. Viņš esot pat daļēji publiski norādījis savu kontu Telegram čatos, un te pēkšņi kontā parādījušies 2000 eiro, un kāds labdaris tikai pēc tam ar viņu sazinājies. Man uzsūtīja naudu, viņi teica, ka es varu paturēt daļu un tu vajag pārsūtīt. Es to arī izdarīju. Un kam tu pārsūtīji? Kaut kādam pazīstamam? Nē. Nepazīstamam? Pilnīgi. Cilvēkam, kurš man iedeva kontu, viņam pārsūtīja, man teica, ka var paturēt naudu, man tajā situācijā naudas nebija. Viņam ieskaitīja 2000. 1800 eiro lika pārsūtīt uz citu kontu. 200 eiro starpība paliek viņam kā atalgojums, maksa par pakalpojumu. No tā darījuma man 200 eiro palika, jā. Un nebija doma uzmest viņu? Man sākumā tas draugs teica, uzmet viņu, ņem visu naudu sev, tāpatās tā ir. Viņš man sev pēc tam sākumā viņš man jau teica, gan jau tā ir kaut ko pārdevis un kaut ko noskemojis, kaut ko, Viņš teica, es vienreiz jau šitā biju darījies. Nākamajā dienā rakstīja kaut kāda sieviete, Facebookā, bet neatceros, kur īsti, godīgi sakot. Kur viņi man rakstīja, ka kaut kāds, ka es esmu apmānījis uz televizoru vai uz ko.
Tātad krāpšanas schēmā Oskars bija tas, kurš pirmais saņem no upura izvilināto naudu, daļu patur sev un pārējo pārskaita nozieguma organizētājiem. Naudas mūlis, kam par izdarīto tagad draud cietumsods. Kibernozieguma apkarošanas pārvaldē saka, ka šādi jaunieši, naudas mūļi, ir ļoti izdevīgi nozieguma organizētājiem. Paldies! Video mēs redzējām mūsu ikdienu. Ar to mēs saskaramies bieži. Ne tikai mēs, protams, arī mūsu kolēģi citās pārvaldēs. Redzējām sižetā kibernozieguma pārvaldi. Līdz ar to viegla nauda jaunietim, tūlīt un tagad, šeit. Bet īstās sekas visbiežāk viņi izjūt pēc kāda laika. Tātad, pirmais jautājums. Cik tad īsti maksā tavs bankas konts? Ir varianti no 100 eiro līdz 1000 eiro, vai tomēr nevar nopirkt? Vai ir kāds drosmīgais klātesošais jaunietis, kurš varētu pateikt, cik tad maksā jūsu bankas konts? 100 eiro. Apsveic, jūs esat naudas mūlis. Tikpat kā ar jums veikli manipulēs un maksimāli centīsies iesaistīt, savērvēt un piedāvāt labus, izdevīgus piedāvājumus. Un jūs būsiet viens no daudzajiem muļiem liela muļu tīklā. Bet kāpēc mēs atveram bankas kontu? Bankas konts nav domāts nelikumīgi naudas līdzekļu pārskaitīšanai, saņemšanai vai jebkādām citām pretiesiskām darbībām. Vēršu uzmanību, ka naudas kontu mēs primāri atveram. Kādēļ, jaunieši? Kādēļ naudas konts nepieciešams? Jā, lai mamma pārskaita naudu, tieši tā. Vēl? Saņemt stipendiju, piemēram, tā ir. Jā, varbūt kādu vasaras darbiņu, par ko saņem atalgojumu, kafejnīcā piestrādājot, kabatas naudu, vai ne? Nu, lūk, un līdz ar to mēs atgādinam, ka pieturamies pie tā, ka naudas konts ir jūsu naudas konts, jūsu atbalsts ikdienā, jūsu ikdienas atvieglošanai, rēķinu apmaksai, kādu pakalpojumu samaksai, kafejnīcā samaksāt par rēķinu, kino aiziet, apmaksāt, nevis vieglas naudas iegūšanai. Tā. Un runājot par naudas summām, tad tieši 50 līdz 200 eiro dažkārt arī krāpnieki maksā par naudas kontu. Tad arī šeit es palūkšu iesaistīties jauniešus. Lūdzu, aktīvāk, savādāk man vienai pašai jārunā. Nu, lūk, es nolasīšu, kurš no jums pieņemtu šādu darba piedāvājumu. Ļoti vilinoši. Tātad nav intervijas, tā notiek sociālo tīklu saziņas platformā saruna. Visbiežāk, kā jau mēs redzējām, tas notiek Snapchat, Discord, Instagram, Facebook, Telegram un tā tālāk. Nav pieredzes prasību, var strādāt no telefona, samaksu saņemt tajā pašā dienā. To var darīt no jebkuras vietas pasaulē, var savienot ar mācībām, pamatdarbu. Darbs ir ļoti minimāls, 1 līdz 2 stundas dienā. Jā, paralēli sēžot TikTokā. Darba pienākumu ļoti vienkārši, to mākam mēs katrs. Jāpārskaita naudu no konta uz kontu, jāizņem saņemtā skaidrā nauda no bankomāta un tā jānodod citai personai. Vai būtu kāds, kas tur mēģinātu dibināt kontaktu un turpināt sarunu? Jo? Brīnišķīgi, man ausis gavilē. Tādēļ, kad ikdienā, diemžēl, mēs saskaramies ar ļoti, ļoti daudz jauniešiem, tā saucamajiem naudas mūļiem, kas tieši uz šādiem brīnišķīgiem, vilinošiem piedāvājumiem ir piekrituši. Nākošais slaids. Tātad,
Mēs skaisti runājam par naudas mūļiem. Kas tad tas tāds ir un ko viņš ēd, kur dzīvo? Tādiem vienkāršiem vārdiem runājot, tā ir persona, kura nodod, pārvieto no trešās personas saņemtu netīru, noziedzīgu, krāpniecisku naudu citai personai, par to saņemot atlīdzību. Šeit vērsīšu uzmanību, ka tā var būt gan skaidrs naudas veidā, gan bezskaidrs naudas veidā. Tātad elektroniski šeit var pieminēt arī kriptovalūtu un citas elektronisko naudas maku iespējas piedāvātās. Un neticēsiet, bet tās ir ļoti, ļoti plašas. Nākamais. Nu, lūk, un kāds tad ir tas naudas mūļu profils? Šeit es aicināšu savu kolēģīti Zani paturpināt. Būtu, bet es vairāk gribētu pateikt no personīgās pieredzes, ja, jo es izmeklēju šos noziegumus tieši par noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizēšanu, un tas naudas mūlis, kurš nonāk manā kabinetā, sēž man pretī pie galda, ir jau nonākot, viņš ir gados jau vecāks, 23, 25 gadi, bet tas brīdis, kad viņš ir kļuvis par šo naudas mūli, tas ir jaunietis, kura vecums ir vidēji 18 līdz 20 gadi, tā var būt meitene, tas var būt puisis, tas var būt no jebkādas ģimenes, arī no situētas ģimenes, arī no valsts iestādēs strādājošu vecāku ģimenes. Un šis te jaunietis pa lielam šajā mirklī ir tikko kādā vidusskolas pēdējā klasē vai tehnikumā pēdējā kursā, ne tikai pilsētas tehnikumā, bet arī kādā no rajona tehnikumiem. Varbūt viņš ir tikko iestājies augstskolā, nav šī finansiālās stabilitātes pašam, ja, tomēr mammai, tētim negribās prasīt naudu, un varbūt ir tās vēlmes un vajadzības, kā piemēram šīs te atkarības, narkotiku atkarība, un arī jauniešu vidū 18 plus sasniedzot parādās arī šī azartspēļu atkarība, kas vairāk ir ne tik cik klātienē, kazino spēlējot, bet šīs te online spēles, un tam visam ir vajadzīga nauda. Un arī tai pašā laikā, kaut vai tiem pašiem tusiņiem, neiet jau runa tikai pa meiteņu aizvešanu uz kafēnīcu, bet tīri, visi šie elektroniskās cigaretes, alkohols, ballītes, vasara. Šis viss ir tas vilinājums, kam ir vajadzīgi šie naudas līdzekļi, kam tas tēvs un mamma to naudu neiedos. Un, protams, šis vilinājums ir, kā jau arī iepriekšējos slaidos parādīts, viegli un ātri, pa lielam jau neko nedarot. Ja? Tas ir viens pogas spiediens, ātri ienāca kontā nauda, ātri es viņu aizskrēju, izņēmu atdevu, vai ātri es viņu pārskaitīju. Un pa lielam es par sekundes, palielam tā ir sekundes rīcība, es saņēmu 10% no summas, kas ienāk manā kontā. Ja tie var būt no 50 eiro līdz 300 eiro, pat vairāk, ko es tajās pāris sekundēs nopelnu. Jā, paldies, Zane. Lūk, būt par mūli, tas ir nelikumīgi. Un tas dod iespēju organizētās noziedzības grupām viegli legalizēt un pārvietot noziedzīgi iegūtus līdzekļus visā pasaulē. Runājot par naudas mūli, es pievienošos savai kolēģītei Zanei, jo nauda, kas iziet mūsu kontiem cauri, kurus mēs paši ļaujam ar savu piekrišanu pārskaitīt, vai paši reizēm to daram, tie ir kādi noziedzīgi nodarījumi, rezultātā iegūt līdzekļi. Un brīdī, kad mēs iesaistamies, mēs atbalstam noziedzniekus un viņu darbības noziedzīgās. Paldies. Nākamais slaids. Jā, un kā tad darbojas vervēšana? Tātad, pirmkārt, tas ir kontakts, tiek nodibināts kontakts ar cilvēku, kā jau šeit izskanēja, piekrīt un pievienojās. Visbiežāk tas ir Instagram, Telegram, TikTok, Snapchat, WhatsApp, varbūt es kaut ko nenosaucu, bet tas ir ļoti izplatīti un viss sāks ļoti vienkārši. Hei, meklējam sadarbības partners. Nekas aizdomīgs.
Brīdī, kad jūs jau sākat iesaistīties, kļūstat atsaucīgāk, saruna jau kļūst draudzīga. Seko ātras atbildes, komplimenti, profesionāla valoda. Ja tas viss tiek slēpts aiz kādu uzņēmumu darbības, tad jau sagatavots uzņēmumu logo. Cilvēki sāk uzticēties. Un tad jau seko piedāvājums. Piedāvājums ir skan īstenībā ļoti profesionāli, es pat atzīšu, nepieciešams finanšu asistents vai menedžers. Vai kādam tas šķiet aizdomīgi? Drusciņ, ļoti labi. Jūs jau sākat mani dzirdēt. Jā, neskan krimināli, bet ar atvērtu prātu domājot, ka ar jums ļoti prasmīgi un profesionāli iespējams manipulē, jūs sākat aizdomāties. Un šis ir īstais mirklis apstāties. Bet daudz tā neizdara. Un tad seko lamats. Nauda ienāk kontā, un to lūdzu pārskaitīt tālāk, izņemt no konta un veikt citas darbības. Tieši šajā mirklī jūs kļūstat par naudas mūli. Bez tā visa vēlos vēl piebilst to, ka tas var būt arī draugs, tas var būt labs paziņa, klases biedrs, kursa biedrs, kurš stāsta savu pozitīvo pieredzi, kā viņš ir ļoti labi, ātri nopelnījis, par to nekas nav. Tev nav jālūdzās vecākiem, man te šovakar pasākums vajadzētu meitenei uz kafēnīcu apmaksāt rēķinu vai ko. Bet nav, tepat tās viendeg un galā ir. Cik vienkārši. Tālāk mēs esam izveidojuši mācību piemērus. Kā dažkārt mūļu varvētāji noformē šo vilinošo piedāvājumu. Tātad pelni līdz 300 eiro dienā. Meklējam jaunus sadarbības partnerus. Nav nepieciešama darba pieredze. Darbs no telefona. Tikai 1 līdz 2 stundas dienā. Samaksa tajā pašā dienā, tūdaļ. Pienākumi ir palīdzēt apstrādāt maksājumus un veikt pārskaitījumus. Vietu skaits ir ierobežots, jūs iedomājaties. Un raksti Telegram jau tagad. Kādi komentāri? Vai mēs šeit saskatām kādus red flags, saucamos sarkanos karogus, brīdinājumus, zīmes, stop, kas kliedz? Nē, nevajag, ir slikti. Kā lūdzu? Jā, silda sirdi. Jā, man ir prieks dzirdēt, ka mums ir jaunieši, kas domā līdzi un apzinās iespējamās sekas un riskus. Nu, lūk, vai nevienam nešķita dīvaini, ka nav norādīts ne darba devējs, ne kur tas ir jādara, nekas tāds konkrēts. Par to nedomājam, ja? Labi. Jā. Un vai nebija arī sajūta, ka jūs tiekat steidzināts, ka jūs varat kaut ko nokavēt? Nē, okay. Nē, es šeit vairāk domāju, ka tas ir tā, raksti tagad, tūlīt. Jā, vietu skaits ir ierobežot, ir tik lieliski iespēja nopelnīt. Mums ir brīnišķīgs vēl viens piemērs vilinošs. Tieši tāpatās, naudas summa stipri līdzīga, pelna 200 līdz 500 eiro nedēļā. Un tagad lūdzu pievēršam uzmanību pašam tekstam. Kas jums pirmais šķiet nepareizi? Tieši tā. Neviens sevi cienoši. Jā un nē. Jā un nē. Man gribētos ticēt, ka jaunietis baltajā maiciņā 3. stāvā noteikti pamanīt, jo neviens sevi cienoši darba devējs, saimnieciskās darbības veicējs, individuālais komersants, tur uzņēmums, neviens nerakstīs ar kļūdām sludinājumu. Otrkārt, vēl kādas pazīmes?
garantēta peļņa bez riskiem. Manuprāt, tas kliedz pa visu ekrānu jau, ka jā. Kur zemnieks? Jā, lūk, un mēs jau, protams, šeit ir tādi brīnišķīgi atrast piemēri, kā jau mēs redzējām, pievienojos arī mūsu eksperimentam, ko organizētāji pirms tam demonstrēja. Diemžēl jāatzīst, ka Telegram un sociālo platformas tiek izmantotas visbiežāk. Nereti tās pat ir gaistošās ziņas, kur tādā veidā zaudējot jebkādas pierādījumus par visu notiekošo. Tā, paldies jauniešiem par iesaisti, novērtēju. Nākošais slaids. Jā. Un tad tāda neliela diskusija vēlētos ar jums. Es jau neko nenozagu. Vai tas mūs atbrīvos no atbildības? Jo jā, tieši tā. Nereti mēs sastopamies ar situācijām, kur naudas muļi tā arī savās liecībās norāda, bet es jau neko neizdarīju tādu. Tur jau nav neviens cietušais. Jā, tikai tu atbalstīji noziedznieku. Tieši tik vienkārši. Vai kādam ir idejas, kur beidzas nezināšana un sākas atbildība? Labi, palīdzēšu. Tātad runājot par naudas muļiem, nezināšana beidzas un atbildība sākas tajā pašā sekundē, kad tu nodod savus bankus trešai personai, kad tu ļauj savā bankas kontā trešās personas naudas līdzekļu plūsmai notikt. Tas notiek tieši tik vienkārši, vieglas peļņas. Tās ir vieglas peļņas, īstās sekas. Un tiesības sargājošās iestādes un tiesa neakceptē attaisnojumu. Es nezināju, ka tā ir zakta nauda. Diemžēl, bet skarbs fakts. Ja tev piedāvā vieglu peļņu vai par vienkāršu darījumu ar naudu, robeža jau ir pārkāpta, un tu apzinies, ka darījums nav parasts. Ir nācies saskarties praksē tiešām ar personām, kas tā arī saka. Man bija aizdomas, bet man nelikās, ka tas ir kaut kas traks. Man bija tās aizdomas, bet nauda šķiet tik svarīga tajā mirklī, kad visus riskus mēs noliekam malā. Un pat intuīcija mūs dažkārt brīdina, bet mēs to izvēlamies ignorēt. Un izvēle neuzdot jautājumus jau ir jūsu katra paša atbildība. Piekrītam? Tā ir. Kolēģi attiecībā par to, kur beidzas nezināšana un es jau neko nenozagu. Būt jauniešiem atbildīgiem, atverot kredīti iestādēs sev kontus, jo jebkura kredīti iestāde jūs iepazīstina ar bankas lietošanas noteikumiem. Vienalga, vai jūs to darat šeit uz vietas Latvijā, atnākot uz banku, vai jūs to darat attālināti, jūs ar savu parakstu apliecināt. Protams, katrai bankai tas skanēs savādāk, bet es nocitēšu no šiem līgumiem to standarta frāzi, kurā brīdī jums arī ir šī nezināšana izbeidzās. Ja? Jo jūs ar savu parakstu apliecināt, ka jūs neplānojat savos kontos izvietot trešajām personām piederošus līdzekļus un veikt darījumus trešo personu interesēs uzdevumā, kā arī apņematies nekavējoties ziņot kredīti iestādei par jebkurām izmaiņām. Un šis ir tas brīdis, kad jūs ar savu parakstu apzināti uzliekat, kad jūs nekad neko tādu nedarīsiet. Kurš no jums ir izlasījis parakstot un saņemot bankas kartu līgumu? Lūk. Tas ir gan līgumā, gan arī klienta anketās, ko tagad arī kredīti iestādes sūta, un notiek šī anketēšana, un šis tieši saistībā ar to noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizēšanu ir arī iekļauta šāda pozīcija. Un es tomēr aicinātu lasīt, kas ir rakstīts, un tomēr izvērtēt, jo šis arī ir viens tas no apstākļiem, ko es tiem klientiem lieku priekšā, bet tu parakstīji.
tu esi uzlicis savu parakstu, tu esi pateicis, ka tu nekad to nedarīsi. Un šeit tu piekrīti ar vieglu roku legalizēt noziedzīgi iegūtas naudas līdzekļus. Nākošais slaids. Nu jā, ar ko tu riskē? Papildinot Zanes teikto, tātad jā, pirmais, kā tu sajūtīs sekus, ar tevi sazināsies banka, kredītiestāde, un tu vairs nevarēsi atvērt arī jaunu kredītiestādes kontu. Tiksi saukts pie krimināla atbildības un saņemsi sodāmību. Treškārt, tu zaudēsi karjeras iespējas, ja vēlēsies ieņemt kādu atbildīgu amatu. Tev tiks liekts iespējas saņemt kredītu mājoklim nākotnē. Manuprāt, sekas ir diezgan iespaidīgas, vai ne? Uz spēles ir likta jūsu nākotne. Nākamais slaids. Nu, lūk, un valsts policija jau nebūs. Valsts policija nerunās par kriminālu atbildību ar tādiem sausiem terminiem. Es saprotu, ka mēs jūs neaizsniegsim, juridiskos terminus arī neplātīšos un nemētāšu. Man ir svarīgi, lai katrs sadzird, kas tad ir tās sekas. Nu, lūk, ja tu piekritīsi piedāvājumam aizdot savu bankas karti vai nodot savus internetbankas piekļuvas datus, kaut vai klasesbiedram, draugam, kaimiņam vai citam personai, uz noteiktu vai nenoteiktu laiku, tad tu tiks atzīts par aizdomās turēto pēc krimināla likuma 193. panta pirmās daļas. Šāda rīcība ir sodāma ar brīvības atņemšanu uz laiku līdz 3 gadiem, vai ar īslaicīgu brīvības atņemšanu, vai ar piespiedu darbu, vai ar naudas sodu. Ar trekniem burtiem kliedzošs teksts krimināla atbildība iestājas no 14 gadu vecuma. Nākošais slaids. Nu jā, arī banka tev prasīs sniegt skaidrojums. Un mirklī, kad tu sāksi mānīties, teiksi kaut ko aplam, teiksi izdomāts leģendas, viss ar to mirkli tu vari tikt atzīts par aizdomās turēto pēc krimināla likuma 191. panta 1. daļā paredzētā noziedzīgā nodarījuma. Šāda rīcība ir sodāma ar brīvības atņemšanu uz laiku līdz 1 gadam, vai ar īslaicīgu brīvības atņemšanu, vai ar piespiedu darbu, vai ar naudas sodu. Nākošais. Nu, lūk, un šeit jau ir smagā artilērija. Ja tu piekritīsi piedāvājumam meklēt un iesaistīt citus naudas muļus, pārskaitīt naudu no sava uz svešiem kontiem, izņemt naudu ar svešām bankas kartēm bankomātos, nodot skaidru naudu citām personām, tiks atzīts par aizdomās turēto pēc krimināla likuma 195. panta 2. vai 3. daļas. Nu, lūk, un šāda rīcība ir sodām ar brīvības atņemšanu uz laiku līdz pat 12 gadiem, konfiscējot mantu vai bez mantas konfiskācijas un ar probācijas uzraudzību uz laiku līdz 3 gadiem vai bez tās. Iespaidīgi. Vai šeit ir kāds, kurš par 500 eiro peļņu būtu gatavs izjust šādas skarbas realitātes seks? Šaubos. Nu, lūk. Ja tu piekritīsi būt par naudas mūli, tu esi daļa no nozieguma schēmas. Tieši tev būs krimināla atbildība. Tieši tev būs sodāmība un tieši tev iestāsies sekas. Nedaudz ar statistikas datiem pastāstīšu, cik tad valsts policijas Kurzemes reģionā 2025. gadā ir uzsākta krimināla procesa par noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizēšanu. Proti, tie ir 95 krimināla procesi. 2026. gada vien pirmajos 4 mēnešos jau 22 krimināla procesi. Katru gadu tiek nodot krimināla vajāšanai uz prokuratūru un tālāk jau lieta virzīt uz tiesu vairāki krimināla procesi. Un šie krimināla procesi nereti ir ļoti apjomīgi, kur nav viens naudas mūls. Tur ir neskaitāmas bankas, neskaitāmi naudas mūļi. Arī ārvalstīs atvērti bankas konti tiek izmantot. Un salīdzinājumam, ņemot arī vēl paturpinot ciparus, 2026. gadā par pirmajiem 5 mēnešiem izkrāpti vairāk nekā 10 miljonu eiro. Un tieši šie naudas līdzekļi ir jālegalizē. Un tieši tādēļ tiek organizēti šie naudas mūļi, organizēti apjomīgas naudas mūļu schēmas. Nu tā, līdz ar to ir vērts aizdomāties,
pieņemt atbildīgus un tālredzīgus lēmumus, runā, jautā vecākiem, jautā pedagogiem, nāc uz policiju. Mēs centīsimies tev palīdzēt. Nu, lūk, turpinājumā došu vārdu mazliet savām kolēģiem, jo šie jaunieši, aiz katra naudas muļa stāv reāls jaunietis. Tas var būt tu un tu. Un viņi nerealizēja savus sapņus, tie vienā mirklī pārvērtās pelnos un iestājās īstās sekas. Paldies! Jā, jautājumi? Angļu valodā viņi sauc money mules, tie ir naudas kurjeri. Tā viņus sauc par naudas mūļiem. Jo viņi saņem naudu, nodod naudu, viņi ir starpnieks starp cietušo un vervētāju. Viss ir atkarīgs no tā, ko tajā brīdī šīs noziedzīgā nodarījuma organizētājs, līderis, kāds ir viņa mērķis šajā mirklī. Tas, protams, notiek viss ļoti ātri, jo tā naudas izkrāpšana ir ātri, jo banku sistēmas arī drošības strādā, tāpēc tas viss tiek izmantots. Un tas ir tas dzinulis, kas liek vispār ātri darboties. Un, respektīvi, tiek kā piemērs, ir piemēram ārvalstīs dzīvojuša sieviete, kurā ir uzķērusies uz kaut kādu šo te krāpniecisko momentu, kas tajā brīdī tiek izmantots. Un no viņas konta, piemēram, tiek izkrāptajā brīdī 10 000 vai vienā piegājienā vai 2 piegājienos. Šī sieviete vēl nav pamanījusi un bankas drošība nav nostrādājusi. Un šī nauda tiek sadalīta vai nu vienam cilvēkam vai vairākiem cilvēkiem, kur notiek jau šī pirmā mūļu piesaiste, jo to vajag izdarīt ātri. Un, protams, tālāk viss ir šis mērķis, vai nu šī nauda ir jāpārskaita tālāk citām personām, kas tiek sameklētas, kuras arī automātiski kļūst par naudas mūļiem. Ne tikai pirmatnējais, kuram kontā ienāk nauda, bet kurš nākamais cilvēks, kurš piekrīt šiem naudas pārskaitījumiem. Vai arī ir dot šis uzdevums noņemt šos skaidros naudas līdzekļus un nodot konkrētai personai. Un tālāk šī persona darbojas tālāk līderu uzdevumā. Un papildinot, kolēģi bieži vien izvēlās, kad nauda, lai viņu attālinātu no nozieguma izdarīšanas vieta, tiek vairāk kārtīgi pārskaitīta tālāk uz šiem mūļu kontiem vairākas reizes, tādā veidā, lai būtu apgrūtinot izsekot šo sākotnējo naudas izcelsmi. Tici man, dāvanas pirktas. Jā, es atbildēšu šo jautājumu. Manuprāt, pēdējā laikā, cik mums ir nācies saskarties ar šīm krāpšanām lielajām, tās tiek veikts kampaņu veidīgi. Un vienlaicīgi tika izsūtīts ļoti liels skaits īsziņu, un tā ir krāpšana. Bet, lai tālāk realizētu, legalizētu šos iegūtos naudas līdzekļus, kas ir iegūti krāpšanas ceļā, jau iepriekš noziedznieki ir sagatavojuši mūļu tīklu, kur momentā pārskaita naudas līdzekļus tālāk. Grūti spriest, vai tas ir vairāk pirms svētkiem vai pēc svētkiem. Iespējams, kāds schēmo, bet tas, lai paliek mazliet intriga. Paldies! Tie pa lielam bija tikko pilngadības sasnieguši jaunieši.
18. Nepilngadie no 14 līdz 18 gadiem praksē man ir bijis 1-2 gadījumi, jo arī runājot atsaucoties uz šīm te reklāmām, kas bija pirms tam slaidos, manā praksē ir bijuši tieši Telegramā un Instagramā šie uznirst, vai arī Telegram, kur ir šie kanāli, kur tā obligātā prasība ir 18 gadi, un varbūt pat nosaukti jau konkrēti konti konkrētās bankās konti, lai būtu. Bet tie būs šie 18 gadi, jo ar nepilngadīgajiem, tad tur, jebkurā gadījumā, tur uzreiz būs mamma, tētis klāt, jo nevar jau zināt, kurš to kontu tā īsti pārvalda, jo ne visiem jauniešiem vecāki atverot kontu pasaka, tad tu pats arī darbojies, jā. Ja bankai šāds darījums liks šķitīs aizdomīgs, viņš šo skaidrojumu paprasīs, un cik ticami izskaidros, un droši vien arī prasīs skaidrojumu gan tam draugam, gan tev, gan tam darbiniekam, kam tālāk šī naudiņa tiek aizskaitīta. Bet jebkurā gadījumā šeit varbūt tās bankai nebūs saņemts tas trauksmes signāls, kas banku sistēmās notiek. Iedomājies situāciju, kad no tava konta tiek nozagta nauda. Piemēram, es nezinu, tu tur kaut ko esi uzspiedzis, vai tu pamosties no rīta ieraugi, nav vairs tev tie 100 vai 200 eiro kontā, kāds ir viņus nozadzis. Ja? Pirmais, ko tu darīsi? Uzreiz jau tu policijā nerakstīsi iesniegumu, tu jau ziņosi bankai, ja sevišķi, ja tu redzi, kaut kur ir tā rezervētā summa. Ja, un banka ieslēdzot tos savus kanālus, uzreiz būs šie paziņojumi par krāpšanu. Ja, un šeit šis izpaliks. Šeit nebūs no tā tava drauga paziņojums par krāpšanu, ka no viņa konta ir izskrāpta nauda. Tad tas jau ir tāds bonus. Un ja tavā kontā būs vairāk kārtīgi šādi pārskaitījumi, un bankai tas šķitīs interesanti, aizdomīgi, viņi var nesamērīgi ar ienākumiem, protams, viņas tev sāks prasīt, un kaut kādā brīdī, ja šķitīs, kad īsti tu tāds neesi foršs klients, viņi var arī pārtraukt sadarbību arī par tādu šķietami nevainīgu naudas pārskaitījumu. Tā var gadīties tiešām, jā. Jā, tieši tā. Ļoti labs jautājums un ļoti, ļoti sarežģītas atbildes, un tas arī ir vesels diskusijas vērts temats. Jo kāpēc kredītiestādes jums nepiedāvā tik milzīgus procentus par jūsu noguldīto naudu? Bet investīcijas, kur jūs ieguldat, reizēm šīs tiek apzināti izveidotas platformas tieši iegūt no jums naudu. Tas arī ir veids, kā no jums var izkrāpt jūsu naudas līdzekļus. Līdz ar to šeit es varētu atbildēt, ka tas drīzāk ir viens no krāpniecības veidiem, kā iegūt jūsu naudu. Jā.